Re, viss ēters ir te! Bet paši jaunākie reitingu dati rāda, ka vēlētāju simpātijas ir sadalījušās ļoti plaši starp 19 politisko partiju un apvienību piedāvātiem kandidātu sarakstiem. Tāpēc vēlētāju aptaujā pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veicas Tirgus un sabiedriskās domas pētījuma centrs SKDS. Uz jautājumu, ja rīt notiktu saimes vēlēšanas, par kuru partiju vai apvienību jūs balsotu, mēs redzam, ka vēlētāju atbildes septembrī sarindojas šādi. Tātad pirmā vietā ierindojas premjera partija Jaunā vienotība, otrajā ir Zemnieku zaļā savienība, bet trešo vietu ieņem Nacionālā apvienība. Tālāk seko apvienotais saraksts, aiz tā Saskaņa un arī progresīvie savukārt pēc tam vēl arī apvienība attīstībai par. Taim arī seko vēlāk Latvijas Krievu savienība un ar vienādu balsu atbalstu ir katram un katrai un Latvija pirmajā vietā. Un ja vēlētāji nobalso tā, kā ir solījuši, tad redzam, ka 5% barvieru septembrī pārvar noteikti septiņas partijas, kas arī ir redzams šajā tabulā. Bet izredzes iekļūt, protams, ir arī vēl citiem vairākiem sarakstiem, jo daudzi cilvēki vēl nav izlēmuši, par ko balsot, vai arī, kā tas mēdz būt bieži pirms vēlēšanām, savu izvēli slēpj. Un cik tad daudzi ir ne tikai izlēmuši, kuru spēku atbalsta, bet arī vai atdos savu balsi, proti, vai piedalīsies vēlēšanās? Uz jautājumu, vai jūs plānojat piedalīties saimes vēlēšanās, kas notiks 2022. Gada 1. Oktobrī ar vienu vairāk atbilžu 37% ir noteikti piedalīsies. Apgalvojumam vairāk ticams, ka piedalīšos atbilda pozitīvi 33% aptaujāto, bet 13% saka vairāk ticams, ka nepiedalīšos. 10% apgalvo, ka noteikti nepiedalīsies gaidāmajās vēlēšanās, bet 7% joprojām ir grūti atbildēt uz šādu jautājumu un savu atbildu uz šo jautājumu viņi nav snieguši. Tomēr jāpiebilst, ka pēdējos mēnešos to iedzīvotāju skaits, kuri plāno piedalīties saimes vēlēšanās, pieaug. Līdz šim valsts drošības dienests nav konstatējis būtiskus apdraudējumus 14. Saimes vēlēšanu drošībai. Dienesta rīcībā esošā informācija neliecina par mērķtiecīgām un sistemātiskām ārvalstu informatīvajām vai cita veida aktivitātēm. Turklāt dienesta rīcībā pat labāk nav ziņu par iespējamiem balsu pirkšanas mēģinājumiem Latvijā. Dienests aicina tam ziņot, ja tomēr iedzīvotāji fiksē iespējams pārkāpums, kad par balsi kādas partijas, partija apvienības vai deputāta kandidāta labā ir solīts samaksāt, piesolīti citi materiāli vai arī nemateriāli labumi, vai citā veidā ietekmēta brīva izvēle. Arī vēlēšana dienā valsts drošības dienests aicina iedzīvotājus, kas kļuvuši par iespējamu pārkāpumu aculieciniekiem, pamanīt un atcerēties pēc iespējas precīzākas notikušā detaļas un, ja iespējams, fiksēt notikumu foto, video vai audio formā. Par vēlētā izvēles pretiesisku ietekmēšanu, to skaita balsu pirkšanu, draud kriminālu atbildību. Un padarāmā esam jau arī stāstījuši, ka, lai analizētu partiju piedāvājumu un iedzīvotājiem būtu vieglāk izdarīt savu izvēli, pētījuma kompānija SKDS pēc Latvijas televīzijas pasūtījuma veic arī iedzīvotāju aptauju par problēmām, kas būtu visvairāk risināmas dažādās nozarēs. Un lūk, ko iedzīvotāji atbildēja par ekonomiku. Neapšaubām pirmajā vietā ir bažas par gaidāmo cenu pieaugumu, un tādas ir vairumam cilvēku no aptaujātajiem, un uz šo jautājumu, kāda problēma ekonomikā būtu jārisina vispirms, 70,3% atbildēja, ka tā ir inflācija un augošās izmaksas, par kurām arī daudz esam stāstījuši panorāmā. Problēmas nodokļu sistēmā satrauc 50,4% aptaujāto iedzīvotāju, savukārt enerģētikas problēmas 37,4%. Par ceturto problēmu, kas būtu jārisina, 22,8% atzīst Eiropas Savienību fondu neefektīvu izmantošanu, un tā noteikti būtu jārisina. Bet 22,8% atzina tātad šo iemeslu kā to, kas būtu jārisina, bet 19,6% satrauc ar ražošanu saistītas problēmas, proti plašāk mēs varētu tās nodēvēt par rūpniecības problēmām. Kāda ir partiju piedāvājumi cīnīties ar augošajām izmaksām, kas sākoties apkursa sezonai satrauc ikvienu mājasaimniecību? Par to turpina kolēģis Krišs Kairis un atgādināšu, ka sižetā aptaujātas 12 partijas par pamatu ņemot vēl SKDS augusta partiju reitingus.
Visas 12 aptaujātās partijas panorāmai atzīmē, ka inflācija ir prioritāri risināms jautājums. Vidējais patēriņu cenu līmenis šā gada augustā salīdzinot ar pagājušā gada augustu palielinājies par 21,5%. Tas nozīmē, ka vidēji visās preču grupās par lietām, kas pagājušajā gadā maksāja 100 eiro, šogad augustā cilvēkiem bija jāmaksā jau 121,5 eiro. Cenas kāpušas tajā visām preču grupām. Tostarp enerģija un energoresursiem, piemēram apkurei, elektrībai, degvielai un dabasgāzei, arī pārtikas produktiem, apaviem un apģērbiem, kā arī veselības aprūpas pakalpojumiem. Kā mazināt pieaugušās preču un pakalpojumu cenas, partiju piedāvājumi ir dažādi. Atsevišķi pie varas šobrīd neesošas partijas tostarp katram un katrai, Zaļo un Zemnieku savienība, kā arī stabilitātei, piedāvā inflācijas mazināšanai samazināt nodokļu likmes. Šīs partijas vēlas samazināt nodokļus tādām precēm kā degviela, arī citām ikdienas patēriņu precēm un apkurei elektrībai. Tāpat ir arī vairākas opozīcijas vai Saeimā pat labam neesošas partijas, kas nodokļu mazināšanu kā savus primāros risinājumus atbildēs nemin. Šīs partijas tāpat kā pie varas esošie politiskie spēki, kā primāros risinājums krīzes risināšanai, nosauc dažādu veidu atbalstu cenu kompensēšanai. Partiju piedāvājumi kompensācijām ir dažādi. Vairākas partijas uzskata, ka ekstremāla cenu pieauguma gadījumā ir konkrētiem pakalpojumiem, piemēram energoresursiem, jānosaka cenu griesti. Apvienotais saraksts norāda, ka būtu jānosaka objektīvi cenu griezti apkurei un elektrībai, kā arī vienlaikus jāievieš krīzes menedžments valsti apdraudošajos jautājumos, tostarp enerģētikā. Arī jaunā vienotība norāda, ka visdrīzākais risinājums jau esošo atbalstu mehānismu papildināšanai būtu cenu griezti energoresursiem. Tāpat energoresursu cenu fiksēšanu piedāvā arī Nacionālās apvienības pārstāvi, kas arī vēlētos elektrības biržas Nord Pool principu pilnveidošanu, tikmēr attīstībai par uzsvaru, ka ir jārisina elektroenerģijas cenu jautājums. Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekāns Gundars Bērziņš skaidro, ka nodokļu likmi mazināšana un atbalstu piešķiršana nevar tikt īstenot vienlaikus. Un tāpat viena no metodēm tomēr esot efektīvāka par otru. Šie ir divi dažādi atbalsta veidi, kas īsti ir viens otru izslēdz. Un šobrīd izskatās, ka valdība un lielākā daļa no iespējamām partijām faktiski koncentrējās tieši uz šo atbalsta pasākumu ierosināšanu, kas ir arī Eiropas prakse, kur daudzas valsts veido dažādas atbalsta programmas. Līdz ar to tas varētu būt efektīvāks veikts nekā tikai nodokļu samazināšana. Un valstī būtu jāizvēlas viena no šīm divām pieejām. Es teiktu, ka dažāda atbalsta programmu ieviešana ir efektīvāks veikts nekā tikai nodokļu mazināšana. Par cenu griestu noteikšanu apkurei runā arī progresīvē un Latvija pirmajā vietā. Konkrētās partijas arī gribētu ieviest mehānismu, kas paredzētu līdz noteiktam patēriņam elektroenerģijai paredzēt zemāku cenu, bet virs tā esošo tirgus cenu. Piemēram, progresīvē robeža, līdz kurai mājsaimniecībām būtu jāmaksā samazināt cenu, noteikusi kā 175 kWh, bet Latvija pirmajā vietā 150 kWh. Tādā veidā partijas paredz mudināt cilvēkus elektrību taupīt. Sistēmai ir jābūt tādai, kas atbalsta taupīšanas pasākumus katrā konkrētā mājsaimniecībā. Šobrīd vesela rindā Eiropas valstu ir ieviesta sistēma, kur cilvēkiem ir objektīvi jātaupi, jo resursi vienkārši var nepietikt. Tāda. Latvijas Krievu Savienība cenu mazināšanai piedāvā slēgt līgumus ar mazumtirdzniecības tīkliem īslaicīgai cenu fiksēšanai. Tāpat atsevišķu partiju piedāvājumos norādīts, ka cenu pieauguma kompensācija varētu izmantot valsts un pašvaldību kapitāla sabiedrību peļņu. Tā uzskata partijas Saskaņa un jau minētie stabilitātei un apvienotais saraksts. Arī konservatīvie, kas gan pie savas atbildes arī norāda, ka tā kā inflācija ir visas Eiropas Savienības problēma, to nevar risināt ar Latvijas Saeimas vai valdības lēmumiem. Tāpat vairākas partijas norāda, ka esošajos apstākļos būtu jāsniedz atbalsts arī uzņēmējiem, īpaši tiem, kur darbības procesā tiek patērēts liels apjoms energoresursu. Bērziņš akcentē, ka šāda pieeja tiek izmantot vairākās Eiropas valstīs un ir nepieciešama arī Latvijā konkurētspējas saglabāšanai. Šādus pasākumus ir izvēlējušies lielākā daļa Eiropas valstu, ka būs šiem energoražotājiem, kur patērē lielu enerģijas apjomu, dažādu atbalstu. Un mūsu atbalsts nedrīkst būt sliktāks kā citiem. Pretējā gadījumā mēs noliekam savus ražotājus nevienlīdzīgas konkurētas apstākļos, kas no tādas Latvijas ekonomikas attīstības viedokļa ir ļoti slikta un tuvredzīga rīcība. Runājot par optimālākiem risinājumiem, kuriem būtu jābūt nākamajā Saeimā ievēlēto partiju dienas kārtībā, ekonomists atzīmē, ka gan iedzīvotājiem, gan uzņēmējiem jānodrošina iespēju turpināt savu ekonomisko aktivitāti. Attiecībā uz uzņēmumiem ir svarīgi atbalsts nepiešķirt tādiem uzņēmumiem, kas ir uz bankrota robežas, kas tā ir bijis COVID-19 pandēmijas laikā, savukārt attiecībā uz iedzīvotājiem, lai atbalstu mērķētu, to varētu piešķirt nevis pēc ienākuma līmeņiem, bet gan izmantojot metodi atbalstu nosakot dzīvojamās telpas kvadrātmetriem katrai personai. Tas ekonomisti ieskatās sniegtu iespēju atbalstu izmaksāt godīgāk.
Krišs Škairis, Ivar Žepickis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija. Jā, bet ar partiju reitingiem ik viens ir iepazīties gan Latvijas televīzijas, gan arī sabiedrisko mediju apvienotajā portālā lsm.lv, kā arī sekojot līdzi mūsu kontiem sociālajos tīkliem.